Čau visiem! Tātad šodien ar Jāni esam izdomājuši spēlēt visparastāko Slendermanu, kas ir oriģinālais. Un tātad es uzfilmēšu, sākumā bija domas filmēt, es filmēšu un spēlēšu, un tad Jānis skatīsies un arī divatā runāsim, bet izdomājam, katrs uzfilmēsim savā datorā vieni paši, lai interesantāk, lai ir bailīgāk. Un tā kā jā, es uzfilmēšu un tad viņš arī tagad filmē. Tā kā jā, vienkārši. Vienkārši pielaksim bīgas. Tā sāksim. Pagājušais es vēl šodien uzspēlēju, jo piemīz vienreiz bīgas. Vieši tādi momenti. Un tā skaņa vēl. Tā skaņa man tā vietē. Tas Slendermans nav tik biedējuši, bet tā skaņa. Jā, nu griež klusāks vēl no skaņa. Istabā istumš. Ir jau vēl tās. Spēles horror, vai kā viņas šausmenes. Arī diezgan interesanti. Bailīgi, piemēram tagad tas populārais Outlasts. Arī laba spēle. Tā pietuvināt varēja. Holy shit. Ak, dievs, šī tā vieta ir vienkārši briedējoša. Nekad neiešu tajās tūlītēs. Nekad. Nu, varbūt. Ja vajadzēs pēdējā lapiņa. Nav nekā. Fuck this shit. Fuck this game. Es nevaru. Kā es vispār izdomāju šitā kaut ko darīt tādu. Tās ir tā, man liekas, visbēdējošākās vieta spēlē. Reāli. Ieši tur ieiet un tur uzreiz arī. Uzreiz arī man nospraigt. What the fuck, bet es nevienu lapiņu vēl nesatrinis. Reku vien ir. Visbēdējošākās, ka tā skaņa ir. Tas dun, dun, dun. Ai, dievs. Holy shit. Dīrsā tā kīra. Dīrsā. Run for your life. Sad. Es vēl vienu reizi neesam redzējuši to fuckeri. Hurliks tāds. Īstenībā nekad nevajag skatīties uz aizmuguri. Bļājies. Neskatīšos uz aizmuguri. Fuck this shit. Nepatīk tādās vietās, kaut kur ieiet. Tas ir tiekaši, fuck. Redzēsim, kurš Hamburgerts vai es. Kurš vairāk lapas elsīs. Tā ir tā vieta. Bļin, tā skaņa. Tā skaņa. Čau, labdien. Pitars tāds. Pitaras. Nav. Sūc. Sūc. Ak, dievs, šērmuri. Izskatās, varbūt, ka jūs skatāties, neizskatās tik biedējuši, bet tā, ka tu pats spēlē. Vienkārši, fuck this shit. Pizdēts. Nahuj. Sorry, ka es lamājos, es nevaru bez lamāšanās šitādu spēli spēlēt. Ieši, vienkārši nevaru. Impossible. Idiots! Nestīties uz aizmuri!
194. Ahen. Nestīties uz aizmuguri. Dievs! Ai, Dievs, es ienīšu jumpscares. Ak, Dievs, četras lapas. Uz full screen, ak, Dievs. Vajadzēja window vedumodu ņemt. Jānis, tad droši vien jau tagad bigs pilts. Jau datoru aizvēris. Pa logu dators jau lido ārā. Galās tā skaņa, un tu tā skrien koncentrējies tā la. Tā pēkšņi tā hujākš sajā. Bļā, tā skaņa! Ejiet, dirst! Stulbais Slendermans pauc tāds. Ak, Dievs, tā skaņa! Tā skaņa! No stres! Visakai idiots! Oh, what the fuck, kur es esmu? Piec lapas. Noops, nemāks, vispār aizstūbēs Slendermans, nāk viš to spēli. Labi, šitas varbūt nebija tik biedējoši, bet nu pirmā, tā kā es pirmo reizi spēlēju, tas ir pizēts, tur vienkārši, tas es nezinu. Labi, paldies par skatīšanos, redzēsim, ko tur hamburgerci sadarīs, varēsim paņirkt. Čau visiem! Sveiki, šodien ar jums ir Hamburgerts, un mēs Kristapu šodien nodomājām uzfilmēt Slenderman. Netic, ka viņš man par to pierunāja, bet nu, vai ir es viņu pierunāju? Kas to lai zin? Sāksim. Un varētu būt dzirdams tāds no mana mikrofona puses, un grafikas es uzliku zemāku, ko gada dators kā nekā man ir. Bet ko padarīt tāda ir tā dzīve? Pirmīt spēlēja Kristaps viens pats šito spēli, un es skatījos, nebija tik bailīgi, bet kad pats sāku spēlēt tās skaņas un vispārējais, tas vienkārši, jā, biks var pielikt, ko padarīt. Meklējam lapiņās, nē. Bērns, kur es jau pārsvēju pāri. Ak, tieši tā vieta, pēdējā reize, ka spēlēs vienkārši šeit brutāli nomir. Also tā ir, kā būtu skrējis maratonu. Mazāk pīpēt vajag. Un filmēšu laikam līdz, kamēr nosprāks. Skrien ātrāk, es negribu mirt. Jā, viņš jau skudrs skrien. Slavenās tolets. Ak, Dievs, tās skaņas. Krēsls. Rēķis sienā ieskrēja. Šitā tolta atgādina man jūrmals toltus. Šausmas. Jā, un tālāk grafikai kaut kas man nav kārtībā, bet nu labi. Labi, tik baismīgi. Bet nu... Var redzēt, ka man tekstūras diezgan lai lādējas iekšā, bet... Oksinam būs labāka kvalitāte. Kā nekā jau un dator dablīs. Nu, apas, kur esmu. Ak, Dievs.
skudras ne no kaskajiem pārķermiem, vienkārši pār lapa beidzot. Davai skrien ātrāk. Skolā sportā divi dabūjusies. Mie. Ak, Dievs, sākās. Ak, Dievs, jūs nevarat iedomāties, kā skudras skrien pāri. Ak, Dievs, tā mūzika. Ak, Dievs! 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 Skrien ātrāk! Ak, Dievs! Ak, Dievs! Jūs nevarat iedomāties, kā es nobijos. Ak, Dievs! Skrien ātrāk, skrien ātrāk. Skrien no viņa projām. Neskaties atpakaļ, skrien projām, skrien projām. Ak, Dievs. Ak, Dievs, vienam nebija tik bailīgi. Es augstu un nostīšu. Kāpēc viņam ienāca prātā spēlēt šitā? Es nevaru iedomāties. Smējās par viņu, ka viņš nobijās pirmo reizi. Izslēgsim, lai jautrā. Ak, Dievs, sāk, Dievs, sāk, Dievs, sāk, Dievs. Varbūt kādam ir apnikuši šī spēle, bet es viņu nekad neesmu spēlējis vēl tā tik ļoti. Ak, Dievs. Nu, skrien ātrāk! Skrien! Tev pakaļ dzenes manieks baltā kostīmā. Nu, ne baltā, baltā sejā. Tas izsausies divdomīgi. Es nezinu, ko es runāju pats. Meklē lapu sampli. Vienu lapu es tikai atredu, nu. Lihalu kas nav? Mazāk pīpēt vai? Mama nav mācījusi. Nepīpēt, bērni. Redzat, kas notiek. Pīpēsiet, dzīsies pakaļ manieks. Un zvēsti jau bija. Lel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 
viņš man grib. Ēns, kur ir lapas? Tevs, kā man kājas tirps. Es esmu nobijies. Pauze man pietiek. Es tev biju. Kur ir lapas? Riebas, ka viņš no muguras pienāk, vienkārši un tevi izvaro. Ir brutāli. Kāds man liekas, ka tur ir lapa? Krēsli kāds no nolicis pareizi šobrs. Skaņas vienkārši ir fenomenāls. Tur augsts papēdinājums staigā čoka. Slikta izvēle. Un ko tu vispār dari ceļa vidu, nakts vidū mežā? Pirms tam bija divas lapas, tagad tikai viena. Dievs. Šausmas. Tās lapas tik grūti atrast. Varbūt kāds ticis līdz astoņām. Vai jūs esat tikuši? Huj.
Bet es laikam neizdzīvošu. Izbeidz elsot. To nostrausu. Sagāja riņķī? Pēc esi dizorientēts. Atkal totis! Ej nahuj. Fuck you. Skrien! Ak, Dievs, kā man skudriņš skrien pār. Šis Ak, Dievs, kā man kājas stirps. Ak, Dievs. Kur ir lapas? Velna. Šo spēlu lasīju. Kaut kas arī interesants fakts bija par viņu. Kaut kas saistīts ar realitāti. Tiešām kaut kas līdzīgs bijis. Protams, nu ne jau šādi, bet nu... No tā radās ideja šajā spēlē. Atrast un nožņaukt spēles izveidotājs. Kaut ko tādu izdomā. Mēs filmēsim manas reakcijas, un tad Kristaps savējās liks iekšā. Viņam ir vairāk bēl nekā man, ticiet man. Es zinu, ka tu kaut kur jābūt. Ir, jā. Skien ātrāk! Ir divs! Un tāda slikta priekšā jautā par šo visu. Gribētu tos pamēģināt oriģinālu ar storyline. Fuck! Skrien! Ak, Dievs! Ak, Dievs! Nē! Ak, Dievs! Ak, Dievs! Ej prom! Jā, spēle baigi briesmīgi. Es beigšu, es nevaru. Man rokas trīcas, visas notirpušas. Nē, spēle izskatās tāda, nav briesmīga, bet, ka pats spēlē viens un nerunā, ak, Dievs, labi, ar jums kopā bija Hamburgherts, un tiksimies nākamreiz.